Un par kādām citām atļaujām, proti celtniecības atļaujām. Starp citu, taisni šodien ir apzināms, ka Eģipte pilnā nopietnībā plāno atjaunot Aleksandrijas bāku. Kā zināms, tā bija viena no 7 pasaules brīnumiem, un ēka esot bijusi 137 metrus augsta, un līdz pat sabrukšanai 1323. Gadā, nu tad tur tas pēdējais akmens aizgāja okeānā un nobruka nost, tā esot bijusi augstākā ēka pasaulē. Kristaps Puriņš redzījuma turpinājumā mūs uz Aleksandriju vidusjūras krastā nevedīs, bet gan šeit pat uz Jūrmalciemu Baltijas jūras krastā. Tur arī notiek vērienīga būvniecība, tiesa gan par pasaules brīnumiem tur nerunā, tur stāsts ir nedaudz bēdīgāks. Jūrmalciem iedzīvotāji ir uztraukušies, ka kāpu zonā, kur ir aizliegts būvēt privātmājas un viesu namus, draud izvērsties nelegāla būvniecība, maskēta kā laivu novietne. Problēma ir tāda, ka ir parādījušies leiši, kas vēlās šeit uzbūvēt laivu novietni un dzīvojamo, nebet saimniecības ēku, kas ir pārsteidzoši, jo šī teritorijā, kur mēs atrodamies pēc Nīcas novada teritorijā zonējuma, drīkst būt dārzu un apstādījumu teritoriju, kurā vispārībā drīkstētu būvēt tikai vienu māju, un nav runa vispār par dzīvojumu ēku. Taču problēma ir tāda, ka ir zināms, ka viņi varētu taisīt dzīvojumu ēku no šīs saimniecības ēkas. Un tas ir pierādījies papē vairākas reizes, ka ir bijuši čupām leiši, kas ievācās, un no tur taisa biznesu. Absolūtais vairākums vietējo iedzīvotāju ir kategoriski pret šo ieceri, kas paredz aptuveni 300 metru attālumā no jūras veikt būvdarbus, jo plānotā sporta laiva novietne esot acu aizmālēšana, lai uzbūvētu viesu namu. Runājot ar vietējiem iedzīvotājiem, ātri var noprast, ka lietuvieši šeit nav lielā cieņā. Viņi nepievērš uzmanību, kā tu gribi. Viņi vienkārši darās tā, kā viņi grib. Vienkārši ka kaķis iet, viņš iet tur, kur grib, viņš neklausās, kā saimnieks interesē. Bāsties iekšā pašās jūras kāpās, ka tur vietējais, lai mājā tāpēc nomainīt, čuģne ministra atļauja vajadzīga, tur būvējās ar vieglu roku. Un tas ir vienkārši aizseks un cels augšā koteģis, neko citu, kas tev nekāt jūras kāpās. Papēja jau arī bija, viņi gada tāds tracis gāja, viss kāps ir apbūvēts. Jau gadiem ilgi dzirdētais vārdu salikums pape, lietuvieši un patvaļīga būvniecība ir līdz Jūrmalciem iedzīvotājiem uztraukties. Šeit nāk iekšā Lietuvas biznes. Viņš ar mieru nosaukt dejab kā to savu objektu, lai tikai viņu uzbūvētu, jo pēc tam jau neviens viņu nenojauks un neviens viņam klāt neķersies. Ja? Principā lietuvieši ir savu palangu viņi pārvērtuši līdz nepazīšanai, kaut gan no to viņi ir atstājuši daudz maz kā ekskluzīvu vietu. Ja? Bet tālāk salīdzinot, nākot uz šo pusi, Šventaja, tā jau ir, nu, kā lai to pasaka, tur ir no vienas vietas pilns ar visādiem vagoniņiem piebāsts. Ja, nu, manā uzskatā tā ir Šanhai tāda, mini Šanhai Lietuvā. Ja. Nu, un principā tā Šanhai turpinās veidoties tālāk uz mūsu pusi. Ja, tad papi var kļūt par Šventoji 2, Jūrmalciens būs Šventoji 3, Ziemu būs Šventoji 4, varbūt tālāk Pāvlos būs Šventoji 5. Ja. Papējas esmu tieši ar šiem jautājumiem strādājis, kad es strādāju Pasaules dabas fondā. Un arī nesenais piemērs, ja, kad tika būvēti 3 šķūnīši, kur beigās tapa kā viesnīca. Kā pašvaldība rīkosies, lai arī Jūrmalciemu nepiemeklētu papes liktenis? No es neatbildu par papi, pirmkārt, tas ir cits novads. Tur ir cita būvvalde, es nezinu, es neesmu lietas kursā, kā viņi kārto savas lietas, bet nu, to, ka viņiem viegli neiet, nu, protams, to mēs zinām, bet ne jau mēs vieglu meklējam. Šajā tiesiskajā situācijā īpašnieku rīcība ir tiesiska, likuma pamatota. Dabas un apstādījuma teritorijā laivu novietni celt ir likumīgi, viesunam un privātmāju – ne. Taču nedod mieru jautājums, vai vietējie iedzīvotāji var būt droši, ka šie laiva novietni celtniecības beigu posmā nepārtaps par viesu namu. Viņam ir tiesisks mehānisms, kas ir atrunāts likumās, attiecīgajā likuma un attiecīgā ministra kabineta noteikumos. Ja viņš grib, viņš mainīs lietošanas mērķi un viņš dabūs viesu namu. Nav problēma. Viņš mums pajautās, kā man rīkoties, ja es tomēr gribētu
savā īpašumā, nu teiksim, šo ēku pārveidot par viesu namu. Tad saskaņā ar administratīvā procesa likumu mums ir jāiedod uzziņa par individa tiesībām, attiecīgi izejot procedūru, kuri attiecīgi lēmumi tiek pieņemti, viņš panāk to, ko nav problēma. Lūdzu! Uz jautājumiem, kāda ir jēga no teritoriālā plānojuma, ja pēc tam to var apiet kā vēls un uzbūvēt viesunam, kur tas pirms tam bijis aizliegts, saņem atbildi. Jūs esat ieciklējies uz tautu tēva Staļina domāšanas veidu. Man var nepatikt, ko mans kaimiņš savā īpašumā dara, bet es viņam to nevaru aizliegt. Ja viņš ar likumīgām metodiem pie šī izmantošanas mērķa nonāk. Un likumīgās metodes ir lokāli plānojums. Tas nav mēnesis, tie nav, tas ir vismaz pusgads, kas ir jāizstrādā, un viņš to var izdarīt. Likumdošana to atļauj. Lūk, mūsu zemē esošā maigi sakot dīvainība ir skaidri rakstīts likums, ko drīkst būvēt, ko nē. Un tajā pašā laikā ir arī likums, kas atspēko iepriekšējo. Lietuvieši likuma burtu nepārkāpj, bet mūsu atžgārnību izmanto savā labā, kas vietējiem jūrmalciem iedzīvotājiem liek kaimiņu zemes viesus labāk redzēt ejam nekā nākam. 300 metri tālāk divas koteģis būs, uz otru pusi būs trīs koteģis. Ciemi viņas galva, viņas galvas, tur praktiski pusi jau lietuvieši ir lielākā daļa izpirkt. Būvējās viens pēc otru. Vienīgi tas tā bīdnījā. Būvējās strauji, jā, lietuvieši strauji būvējās. Drīz latvieši paliks mazākumā. Šobrīd pēc teritorijas zonējuma tur nedrīkst celt viesu namus vai privātu mājas. Laivu novietnes gan. Savukārt, kad tas būs izdarīts, īpašnieks varēs ātri un diezgan viegli šo laivu novietni pārvērst, piemēram, par viesu namu.